Svēto rakstu lasījums ir no Apustuļu darbu grāmatas 6. Nodaļas. Tajās dienās, pieaugot mācekļu skaitam, grieķiski runājošie jūdi sāka kurnēt pret ebrejiem, tādēļ, ka viņu atraitnes pie ikdienas aprūpes paliekot neievērotas. Pieaicinājuši mācekļu pulku tie 12 sacīja. Nepiedien, ja mēs atstājam novārtā Dievu vārdu un kalpojam pie galda vien. Tādēļ, brāļi, izraugieties no sava vidus 7 vīrus, par kuriem zināms, ka tie ir gara un gudrības pilni, un iecelsim tos šo pienākumu veikšanai. Bet mēs patstāvīgi paliksim lūkšanās un kalpošanā ar vārdu. Šie vārdi iepriecināja visu ļaužu pulku. Tad nu viņi izraudzījās Stefanu, ticības un svētā gara pilnu vīru, Filipu un Prohoru un Nikanoru un Timonu un Parmenu un Nikolai, Antiohijas proselītu. Un tie nostādītos apustuļu priekšā, un tie Dievu pielūguši uzlika viņiem rokas. Dievu vārds auga, un mācekļu skaits Jeruzalemē strauji pieauga, un arī daudzi priesteri pieņēma ticību. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šis vakars, šis brīdis, kurā mēs satiekamies šodien divkalpojumā, ir tāds dubult zīmīgs. Vispirms jau rīt mums stāv priekšā pļaujas svētki. No otras puses šodien ir vēlēšana dienas izskaņa, noslēgums. Un varētu sacīt, ka šī nu būs tā reize, kad mēs rīt patiešām pļausim to, ko esam sējuši. Jo tā ir viena no lietām, ko pļaujas svētki mums arī māca. Diemžēl mēs arī zinām to, ka vēlēšanas tā īsti nedarbojas, jo bieži vien mēs pļaujam to, ko citi ir sējuši. Un ja ir viena lieta, ko mēs varam mācīties no vēstures un tās norisēm, ir tieši tas, kā cilvēki ir spējīgi patiešām būtiski sabojāt savas un citu cilvēku dzīves, cenšoties pieņemt pašus labākos, izcilākos lēmumus. Un tomēr es to visu pieminu tāpēc, ka mūsu šodienas pārdomu teksts arī dzen pārsteidzošā kārtā runā par kaut ko ļoti līdzīgu. Par tādām kā vēlēšanām šai gadījumā jaunajā derībā, pirmo kristiešu starpā, izraugoties savus pirmos diakonus, kā mēs mūsdienās to saucam. Un atkal, man liekas, šeit ir divas paralēlas lietas, par kurām domāt. Tā viena lieta ir, ka daudzas atziņas, daudzas gudrības, kuras mēs šodien uzskatām par vispār saprotamu, pašsaprotamu sabiedrības parādību. Mēs tās saknes varam atrast šajos ļoti senajos jaunās derības tekstos. Tas patiešām ir pārsteidzoši, kā tur iezīmējas un ieskanas daudzas tēmas. Ja vien mums būtu acis tās izlasīt, mēs patiešām būtu pārsteigti. Bet otrs atgādinājums saistībā ar šo diakonu izvēlēšanu ir tas, ka mūsu dzīve ir nemitīga attīstība. Nemitīgs ceļš uz priekšu. Dažkārt mēs iedomājamies, ka Kristus atnāca un iedeva mūsu rokās pilnīgi gatavas, pabeigtas atbildes. Taču, ja mēs lasam jaunās derības lapas puses un ir tīpaši apustuļu darbu grāmatu, mēs varam secināt, ka Jēzus mācība un arī tas, ko viņš izraisīja vai izmainīja pie saviem tuvākajiem mācekļiem, tas daudz vairāk ir līdzīgs tam, kā kāds mums iedot rokās ozola zīli, kuru mēs varam iestādīt zemē un no kuras var izaugt varens koks, nekā, ka mums tiktu iedots jau šis pabeigtais tēls. Dažkārt mēs tā iedomājamies, ka mūsu vienīgais uzdevums ir kaut kā kopēt to, ko mēs tur lasam pirmajās lapas pusēs evaņģēlijos, mēģināt kaut kā iedomāties, kā tad tas tur ir noticis un tad nemainīgā veidā to nodot tālāk. Bet Dievs gandrīz nekad tā nedara. Viņš ļoti reti mums iedod visu uzreiz gatavu. Jēzus pats saka, ka Dieva valstība daudz vairāk ir līdzīga sinepju graudiņam, kas aug, vai rauga piciņai, kas tiek iemīcīta mīklā un pamazām tā sarūkst.
Mēs esam daļa no kāda milzīga, svarīga, liela, prātam neaptverama procesa. Un, protams, šī procesa centrs un atslēga un sākums mūsu izpratnē ir Kristus. Tas, ko viņš atnes, tas, ko viņš iesāk. Bet tas, ko viņš toreiz iedēstīja savos mācikļos un šajā pasaulē, tas ir šeit iedēstīts tāpēc, lai tas augtu, lai tas veidotos, lai parādītos līdz galam tas, kas jau tajā zīlē ir ietverts. Tikai mēs ar savām cilvēcīgām acīm bieži vien to nespējam tā uzreiz ieraudzīt. Ja jūs esat lasījuši apustuļu darbu grāmatu un to ir vērts ik pa brīdim pāršķirstīt un pārlasīt, jūs ievērosiet, ka tā ir ļoti neparasta un zīmīga grāmata. Viņas oriģinālais nosaukums ir apustuļu prakse. Darbi kā prakse. Tā sajūta ir apmēram tāda, ka Lūka būtu uzrakstījis savu Lūkas evaņģēliju, lai parādītu tos sākums no to teorētisko daļu. Un tad viņš raksta apustuļu darbu grāmatu, lai mēs redzētu, kā tad tas tiek praktizēts. Kā tad tas, ko Jēzus ir atnesis, īstenojis. Un šeit mēs redzam dīvainas lietas. Mēs redzam no vienas puses, protams, milzīgu iedvesmu. Mēs redzam dedzību, enerģiju, pārliecinātību. Svētais gars izlējas pār mācekļiem tiesāk runāt neparastās mēlēs, neparastos veidos, gatavi apliecināt to, ko viņi tic. Bet, ja jūs lasat apustuļu darbu grāmatu, jūs atradīsiet tur arī ļoti daudz neizpratnes, ļoti daudz savstarpēju diskusiju, savā ziņā pat arī konfliktu. Un jūs ieraudzīsiet, ka apustuļiem, šiem pirmajiem Kristus mācikļiem, kas fiziski ar viņu bija kopā, viņiem nebūt nenācās viegli iemiesot reālajā dzīvē, tātad šajā praksē, to, ko pats Kristus viņiem bija mācījis un atklājis. Nu, piemēram, es pieņemu jūs visi to zinat, ka apustuļu darbu grāmata liecina, ka neilgi pēc vasarsvētkiem ticīgo starpā izceļās diezgan liels strīds jautājums par nejūdu ticīgajiem, par tiem kristiešiem, kas nepiederēja jūdu reliģijai, jūdu nācijai un kas vēlējās kļūt par kristiešiem. Ko ar viņiem darīt? Un bija vieni, kuri sacīja, lai tu varētu būt kristiets, tev vispirms ir jākļūst par kārtīgu judeistu. Tev jāpieņem visi bauslības noteikumi, jāpilda viss, kas vecajā derībā ir sacīts, un tad tu vari saprast un pielikt klāt to, ko Kristus ir mācījis. Jo Kristus bija ebrejs, viņš bija jūdu ticīgais, viņš pārveidoja, reformēja, ja gribat atjaunoja šo ticību, bet tās pamats taču paliek nemainīgs. Un bija kādi citi, kuri sacīja, nē, tas, ko Kristus ir izdarījis, tas ir tik svarīgi, ka tas atceļ visas iepriekšējās atziņas un mērogus, un pilnīgi jaunā gaismā to visu parāda. Un mēs lasam, kā apustuļi strīdās. Vai kristietis ir tāds vienkārši reformēts jūds, jeb kaut kas pilnīgi jauns? Un tikai pēc garām diskusijām un pēc pirmā tā saucamā koncīla, kur tur visi sanāk kopā un ilgstoši lemj par šo lietu, tikai pēc ilgām diskusijām viņi beigu beigās nolemj, varētu sacīt, nobalso, ka nevis vecā derība definē to, kas ir Jēzus, bet Jēzus ir tā atslēga, kas atver pilnīgi visu. Nevis mums Jēzus ir jāinterpretē vecās derības gaismā, bet drīzāk vecā derība jāinterpretē viņa gaismā. Tas, ko mēs esam piedzīvojuši Kristu, ir kaut kas tik svarīgs un jauns, ka tas liek pilnīgi jaunā veidā uz visu skatīties. Un tāpēc cilvēks var būt kristietis, arī tad, ja viņš nepieņem visus jūdu ticības noteikumus. Mēs to varbūt nejūtam, bet toreiz tas bija milzīgs lūzums. Un pats šis fakts, ka vispār šāds jautājums radās, ka tur bija diskusijas viņu starpā, tas nozīmē, ka viņi nejūtās, ka viņiem būtu kādi konkrēti Jēzus norādījumi attiecībā uz šo jautājumu. Tāpēc jau tur ir ko strīdēties un runāt, vai ne? Un līdz ar to iedomājieties, tik milzīgi liela lieta,
bija jāizšķir cilvēkiem pašiem. Nevis vienkārši atceroties, ko tad Jēzus teica, bet mēģinot saprast, kur tad rāda tas Kristus gars, ko viņi ir saņēmuši. Viņiem jākļūst par cilvēkiem, kas uzdrošinās pieņemt lēmumu. Un šim lēmumam būs sekas, un šis lēmums kļūs par daļu no tās vēstures, svētās vēstures, par kuru tad mēs lasam. Un otrs piemērs ir mūsu šodienas pārdomteksts. Apsturdarbi 6. Nodaļa, sākums. Šīs, ja mēs tā padomājam, ļoti zīmīgās domstarpības, kas pēkšņi izceļas starp jūdiem, ebrejiem un grieķiski runājošiem kristiešiem, kuri pēkšņi sūdzās, ka lūk tieši viņu atraitnes, tātad viņu neaizsargātie un vecie ļaudis, netiek pietiekami aprūpēti. Un es nezinu, vai jūs to jūtat, bet vai jūs tā mazliet padomājat, ko tas nozīmē. No visa vēlākā mēs saprotam, ka šī prasība bija visnotaļ pamatota. Un tas nozīmē, mīļie draugi, ka arī šiem pirmajiem kristiešiem nebūtu nenācās viegli pieņemt tos, kas ir atšķirīgi. Jā, par savām atraitnēm mēs spējam parūpēties. Bet par tām citām mēs kaut kā aizmirstam. Tur mums īsti nepietiek naudas, tur mums nepietiek laika, nepietiek resursu. Es vēršu jūs uzmanību, ka līdz ar to mēs varam sacīt, ka pievēršanās ticībai, tas, ka es saku, es esmu Kristus māceklis, nebūtu negarantē un nenozīmē to, ka mani dabiskie instinkti, dabiskie veidi, kā es uztveru pasauli un sadalu viņu, ka tie būtu beiguši manī darboties. Nebūtu tā nav. Tie darbojas tikpat spēcīgi. Gluži otrādi, varbūt pat ir tā kādreiz, ka mana ticība sāk man dot jaunus argumentus. Argumentus par vēl nebijušus nedzirdētus argumentus, kas ļauj man šīs sienas izveidot un pretstatus radīt. Un tā nu, cik zīmīgi, pagāni kristieši, pēkšņi jūtās, ka viņi ir atstāti novārtā, un viņi nāk pie apustuļiem un par to sūdzas. Un rodas nepieciešamība labot šo situāciju un kļūdu. Un es runāju par pirmajiem Kristus mācekļiem, apustuļiem, kas bija ikdienā kopā ar Jēzu. Lielas problēmas. Un tas, kā apustuļi pieņem lēmumu un kā viņi atrisina šo situāciju, ir tāds tam laikam neticams demokrātijas piemērs. Jo tā vietā, lai šie apustuļi sacītu, nu labi, mēs tagad ņemsim to lietu savās rokās, mēs to atrisināsim, nozīmēsim tur īstos cilvēkus, kas šādas kļūdas nepieļaus. Apustuļi saka, mēs gribam darīt savu darbu, un tāpēc mēs vēlamies, lai jūs paši izraugat no sava vidus cilvēkus, kas varētu šo darbu vislabāk darīt. Un cilvēki izvēlas, Un pēc vārdiem mēs varam saprast, ka tur patiešām dominē šie grieķiski runājošie kristieši un jūdi. Viņi izvirza savējos, lai tie varētu viņu intereses aizsargāt un par tām cīnīties. Un apustuļi mēs lasam tikai pašās beigās šo cilvēku izvēli akceptē. Uzliek rokas un aizlūdzas par šiem. Bet sākas viss ar to, ka pati draudze, šī ticīgo kopība, ir tā, kas vienojas savā starpā par cilvēkiem, kam tad uzticēt šo amatu un uzdevumu, un tikai vēlāk tas iegūst šo oficiālo apstiprinājumu no vadītāja puses. Es to visu jums šovakar stāstu tikai vieniem aslu dēļ, tāpēc, ka man liekas, ka tā ir ļoti uzskatāma ilustrācija tam, ko es sacīju, ka jau kristietības pašā pirmajā periodā mēs redzam virkni ļoti zīmīgu jauninājumu, ļoti zīmīgu attīstības soļu. Nu, vēl viens piemērs, ja jūs atceraties, ir apustulis Pēters, kurš, būdams kārtīgs ebrejs, uzskata, ka
nešķīstu barību viņš nedrīkst lietot. Un tikai pēc tam, kad viņš atkārtot tiek pamācīts un viņam kā kādā filmā tiek rādīts galds ar visiem ēdieniem un balss, viņam saka priekšā, ka viss, ko Dievs ir radījis, ir Dievs svētīts. Tikai tad viņš ir spējīgs pieņemt šo domu, ar kuru mēs pagānu kristieši dzīvojam un mums pat prātā neienāk, ka varētu būt savādāk. Šie pirmie gadsimti, šie pirmie gadi rāda milzīgu attīstību. Un man liekas, tas ir nozīmīgi to redzēt arī mūsdienu pasaulē. Ļoti žēl, ja mēs kādreiz šīs atziņas un mūsu priekšā noliktos tekstus ignorējam, nesaprotot, uz ko tie rāda. Un man liekas, tie rāda uz vienu ļoti svarīgu lietu, ka mēs visi kā cilvēki, kā Kristus mācekļi, un es ceru, ka mēs visi mēģinam šo māceklības ceļu iet nopietni un patiesi. Mēs esam aicināti patiešām līdzīgi šiem mācekļiem mēģināt sajust šo gara vadību. Nebūt pasīviem, neuzskatīt, ka mēs jau visu zinām, ja mēs vienkārši daram tāpat kā vakar. Tas gars, ko Kristus mums ir devis, aicina uz aktivitāti, uz izlēmību, uz uzdrošināšanos risināt problēmas. Piemēram, apustuļi vienā brīdī konstatē, ka viņi vairs nav 12, jo nodevējs Jūda ir izdarījis pašnāvību. Vajadzētu no savu vidus iecelt vēl vienu, lai simbolika par 12 Izraēla ciltīm būtu pilnīga. Kā lai to izdara? Un apustuļu darbu grāmatas pirmajā nodaļā mēs lasam, ka viņi izvēlas divus cilvēkus un starp viņiem izlozē vienu. Vai tad nebūtu pareizāk, ja viss būtu pateikts priekšā? À, varbūt viņi uzticējās Dievu gara vadībai šajā brīdī. Bet lai kā tas arī nebūtu, runa ir par to, ka mēs tiekam aicināti praktizēt savu ticību. Un praktizēt tas nozīmē darboties, jā, reizēm kļūdīties un šīs kļūdas labot, bet tas nozīmē darboties. Tas nozīmē iet uz priekšu. Un vienlaikus, protams, cerēt un paļauties uz Dieva žēlstību, uz Dieva gara vadību. Bet tikai tad Dieva gars var tā pa īstam izpausties. Jo Dieva gars nav muzeju gars. Dieva gars nav dots tāpēc, lai tikai nekas nenotiktu. Dieva gars ir dzīves un spēcīgs. Viņš ir kā vēja pūsme, kas pūš un nes mūs līdzi. Tas ir spēks, kas grib pārveidot mūsu. Un grib pārveidot šo pasauli. Un tāpēc autentiska kristietība ir dzīva kristietība. Tā ir kristietība, kura nemitīgi uzdod kritiskus jautājumus par to, kā mēs spējam īstenot savu aicinājumu, savu uzdevumu šajā brīdī, šajā pasaulē. Un nepārprotiet mani, jauninājumu dēļ, protams, ir absolūts absurds un lieki. Mainīt tikai tāpēc, ka mums vienkārši nav interesanti. Mēs gribam kaut ko jaunu, kaut ko nebijušu. Tas parasti nekur neved. Bet gars taču mums saka, kas mums ir jādara. Un šī iekšējā balss, šī iekšējā vadība taču neļauj mums stāvēt uz vietas. Ir jauns laiks, ir jauns iespējas. Būt kristietim šobrīd nozīmē izmantot šīs iespējas. Un tā man tas asociējas ar to, kas šodien mūsu zemē un valstī notiek. Mums katram bija un ir vēl mazliet iespēja izteikt savu viedokli, savu pozīciju, atstāt savu nospiedumu. Un tā ir liela privilēģija. Bet tieši to mēs mācamies, iedomājieties, no šiem pirmajiem Kristus mācekļiem. Viņi savā starpā īstenoja tādu demokrātiju, kādu pat grieķi nepazina. Ikvienam šajā sapulcē ir iespēja piedalīties. Ik viens var izteikt savu viedokli, un tikai šie septiņi tiek izraudzīti. Vēlāk mācekļi saglabā šo pirmo diakonu vārdus, tie tiek uzskaitīti apustuļu darbu grāmatā. Un tā ir tāda dzīva liecība, ka tad, ja cilvēks atsaucas Dieva aicinājumam, viņš kļūst par daļu no Dieva darba. Ja viņa dzīve ir veltīta kalpošanai,
ja viņa dzīve ir veltīta tam, lai atsauktos gara aicinājumam, tā iegūst mūžīgu vērtību. Tā tiek vārda burtiskā nozīmē ierakstīta dzīvības grāmatā. Te mēs lasam par šiem konkrētiem cilvēkiem, par viņu tālākiem likteņiem, par visu to, ko viņi ir darījuši un kas cauri viņiem ir noticis. Un tāpēc man liekas, galvenais vēstījums šajā vakarā ir nebaidīsimies, piedalīsimies, iesaistīsimies. No manis ir atkarīgs ļoti daudz. Protams, ne viss, un tomēr ļoti daudz. Un Dieva gars mani aicina atsaukties šim aicinājumam, šim uzdevumam, piedalīties pie šīs pasaules veidošanas, pie Dieva valstības darba. Amen.